Re! Viss ēters ir te! Aizvadītajā nedēļā, tikpat kā visā Latvijā, nokusa iepriekš bagātīgi sasnigušais sniegs, upēs sāka iet ledus, daudz vietā plūda arī upju krāsti, bet nu atkal iestājies sals. Kāda laikapstākļa mūs sagaida Ziemassvētku? Pirmssvētku dienās, protams, un pašo Ziemassvētkos uzzināsim no kolēģa Toma Vriča, kurš pie mums ieradies studijā. Redz tas brīdis, bet labrīt, jā, prieks redzēt tevi klātienē. Bet sāksim tiešām ar aktuālo situāciju Latvijas upēs. Vai iestājoties salam plūdi mazinās? Mēs par Ādažu novadu jau nedaudz arī pieminējām šorīt. Jā, arī šorīt saņemta ziņas, ka tieši Ādažu novads šobrīd ir tas lielākais problēma punkts no Latvijas upēm upju krastiem. Gaujā tātad Lejtecē ir izveidojies ledus sastrēgums un jau pēdējās divas dienas tur Gauja iziet no krastiem. Joprojām tāpat arī Ogres Lejtecē saglabājas ledus sastrēgums un Lielupē posmā starp Jelgavu un Kalnciem. Tur arī ir iesprūdes no Jelgavas ledus ir izgājis. Šeit arī mēs redzam kadrus, kad Ogrē pirms trim dienām sāk iet ledus. Nu, sākums bija diezgan dramatisks. Bet šobrīd iestājoties salam, protams, ūdens līmenis sāks pakāpeniski pazemināties, jo vairs nebūs kam pieplūst upēs, jo sniegs ir nokusis, vairs nekusīs, valdīs sals. Bet lielākās bažas ir par to, kas notiks tad, kad šie ledus sastrēgumi būs sasaluši un nākamajā atkusnī vai pavasarī, kad siltums būs noturīgāks. Ar divkāršu spēku? Tad... Ar divkāršu spēku. Tas mazliet atgādina 2013. Gadu, kad arī ziemas vidū iestājās atkusnes un sāk iet ledus daudzās Latvijas upēs, un pēc tam bija pamatīgs sals. Toreiz gan ļoti ekstrēma, līdz aprīļa vidum valdīja barks sals ar 50-70 cm sniega, kas nokus īsā laikā. Tāds ekstrēms salikums gan ir maz iespējams šajā sezonā. Bet jebkurā gadījumā par plūdiem un paliem būs jārunā. Neierasti, protams, ka par paliem mēs runājam jau ziemā šogad, bet situācija noteikti būs jāuzrauga un jāsako tai līdzi. Protams, ka tuvākajās dienās situācija normalizēsies. Par enerģiju runājam. Sals, protams, arī mudina pieprasījumu pēc lielākas enerģijas. Siltums jāražo un ne tikai pie mums, arī visā Eiropā. Tas tādu spiedienu uz elektrības un gāzes cenām rada, vai visu sezonu tiešām var rēķināties no laikapstākļu viedokļa, ka šīs pieprasījums spiediens arī turpināsies. Šobrīd ir viena laba ziņa, jo vēl iepriekš prognozes rādīja, ka augstuma vilnis, kas šobrīd ierodas Baltijā, Skandināvijā, ap Ziemassvētkiem aptvers lielāko daļu Eiropas, kas, protams, būtu ļoti dramatisks enerģijas pieauguma pieprasījums. Bet jaunākās prognozes rāda, ka augstums tomēr paliks Eiropas austrumu centrālajā ziemeļdaļā, nesasniedzot pārāk rietumus. Bet otra arī diezgan laba ziņa, ka šis atkusnis, kas pie mums valdīja pagājušajā nedēļā, ir bijis arī Skandināvijā, un, piemēram, Zviedrijā un Norvēģijā, kur ir ļoti lielas hidroelektrostaciju jaudas. Arī tur ūdeņu upēs ir bijis vairāk, un ziemas vidū, kad ir iespēja palielināt hidroelektrostacijās saražot enerģijas daudzumu, protams, nav pārāk bieži. No Latvijas Energo mums gan nav šobrīd ziņu, bet visticamāk arī uz Daugavas kaskādēm ir izdevies palielināt ražošanas jaudas, bet augstums jebkurā gadījumā tas, kas ieradīsies tieši Baltijā, Skandināvijā, tā nav pārāk kopumā laba ziņa, jo augstuma vilnis izskatās nebūs tik, tā nebūs tāda drāma, kā īpaši satiksmē, kā tas bija decembra sākumā, jo šis augstums nenāks ar tādu sniega daudzumu un arī temperatūras tomēr nebūs tik zemas, kā tas bija decembra sākumā. Es kaut kur redzēju, tika pieminēt arī iespējams līdz pat minus 30 grādiem. Ko tad šī brīža prognozes rāda, cik augsts būs? Jo lietošanas pašlaik telefonā jau tur tā prātīgāk. Minus 5, minus 6, neko daudz stiprāk. Ap Rīgu, visu saku, neko vairāk. Jā, jaunākās prognozes rāda, ka minus 30 grādu nebūs šajā augstuma viļņa pirmajā cēlienā, jo izskatās, ka tev cēliena būs pavairāk. Līdz 24. Decembrim, līdz Ziemassvētku vakaram, gaisa temperatūra turpinās pazemināties un izskatās, ka ceturtdiena varētu būt ceturtdienas rīts ar zemāko temperatūru līdz minus 20 grādiem valsts austrumdaļā, tad 24. Datums Ziemassvētku vakars nāks ar nedaudz siltāku laiku, un tieši Ziemassvētku vakarā šobrīd prognozes diezgan pārliecinoši rāda, ka piekrastē tomēr varētu atnākt īs atkusnīts ar plus 1, plus 2 grādiem, un pēc tam atkal atlikušajās Ziemassvētku brīvdienās temperatūra pazemināsies, tā ka tas atkusnis tiešām tas, ko var saukt par tādu mazu atkusnīti, nevis nokusni, kā tas bija pagājušajā nedēļā. Un vēl noteikti par Kailsalu ir jārunā, jo, lai arī šorīt dažviet sniega nebūs daudz pirmajā šīs sala dienās. Te mēs, es ceru, varēsim tūlīt aplūkot karti ar prognozēto sniega segas biezumu.
ceturtdien. Tātad turpmākajās četrās dienās, kā redzams, tā pelēkā krāsa ir reģioni, kur neuzsniks nemaz, sniega nebūs, bet četras dienas valdīs temperatūra, nu tā, īpaši Vidzemē ap mīnus 10 grādiem, redzams, tātad Zemgales austrumi, liela daļa Vidzemes. Nu un tur uz dienvidiem no Rīgas tas ļoti zilais pleķis, tur uzsniks tieši šodien un rīt ar ziemeļvējiem no Rīgas līča. Nāks lielāki gubu mākoņi virs siltā līča, veidosies tādi stiprāku sniegu mākoņi, un tur uzsniks tā ap 10-15 cm sniega, tā ka daļai Zemgales, kur ir lielākie ziemāju sējumi Latvijā, plašākie lauki, nu daļai Zemgales būs zemnieku mierīgs prāts, ka ziemā ir zem sniega, bet nu kā redzams, tas nebūs ne visur Latvijā. Un jāuztrauc ne tikai zemniekiem par ziemājiem, bet viņiem jau neko viņi nevarēs darīt, nu vai nu izdzīvos vai neizdzīvos ziemā. Bet nu piemājas dārzos augļu koki, krāšņumi, krūmi, dažādi augi, ko var sasekt, nu tas ir jāsasadz, jo kailsals 4 dienas, 4 naktis ap mīnus 10 un brīžiem pat zem mīnus 10 grādu temperatūra. Nu tas ir pamatīgs kailsals. Bet pēc tam tad korekcija tie baltumā arī visā teritorijā varētu būt pēc pirmajām Ziemassvētkiem. Jā, tieši Ziemassvētku vakarā, kad ienāks pie mums mazliet siltāks gaiss, tas nāks kopā ar nokrišņiem un izskatās, ka Ziemassvētku brīvdienas būs jau baltas. Visā Latvijā dažviet sniks pat diezgan krietni un tad varbūt tā drāma uz ceļiem atkal būs lielāka, jārēķinās, ka braukšanas apstākļi pasliktināsies, bet kopumā vienalga gribas uzsvērt atšķirības starp to pirmo augstumu vilnu decembra sākumā. Un šo būs liela, jo ne tikai nokrišņi kopumā mazāk, bet arī nu jau virsmas un zeme ir krietni atdzisusi. Iepriekš bija tā, ka uzsniga tas lielais sniegs no zemes, viņš vēl turpināja mazliet kust, pēc tam ar salu piesalt. Tad mums nāca sasalstošas lietas atkal. Nu, tas salikums bija ļoti tāds neveiksmīgs. Šoreiz, arī šorīt, es domāju, daudz autovadītāji jau mani, ka šis ir tāds sausais augstums. Protams, ka dažviet aplidojums, kur kāds mitrums uz ceļa, ūdens ir no kušanas, tur, protams, ledus veidojas, bet tur, kur ir labi notīrīts, sniedziņš pārskiem pāri, vējušiņu pārpūš un aplidojumi šorīt nemaz tā īpaši neveidojas. Nu, līdzīgi saglabāsies visu šo īso darba nedēļu. Nu, un tad uz Ziemassvētkiem būs baltāk, skaistāk, bet jābrauc uzmanīgāk. Lūk, kāpēc svarīgi tīrīt laikus un līdz galam. Lai pie nākamā viļņa vieglāk braukšana un dzīvošana. Paldies, Toma. Paldies, tev. Paldies, kolēģi. Arī tev skaistu pirmsvētku laiku un precīzas prognozes arī nākamgadam. Šogad vairs netiekamies.